tas, ko es esmu pilnīgi sapratis tagad, ir tas, kāda ir atšķirība tad, kad es sāku strādāt un kāda ir atšķirība tagad. Un mums ir jāsaprot viena lieta, ka ja mēs lielākoties ārstējam cilvēkus tajā 30 gadus apakaļ līdz 60 gadu vecumam, tad tagad mēs ārstējam lielākoties cilvēkus no 65 līdz 100 gadiem, plus vēl tos, kurus mēs ārstējām toreiz. Vienkārši vajadzības, iespējas un gaidas no medicīnas ir absolūti palielinājušās. Un tas ir tas, kāpēc mums ir jāsaprot, ka mums tā medicīna pat sistēmiski, un tas resursu daudzums pat sistēmiski, kas mums bija vecos laikos, galīgi vairs nepietiek mūsdienām. Šodien nāca klajā SKDS pētījums par veselības aprūpes pieejamību. Tiek apgalvots, ka vidēji Latvijas iedzīvotāji ārstu apmeklē 3,21 reizes gadā. Nu, tas ir tā kā pietiekami tik bieži apmeklēt ārstu, ja tas izskatās akūti nepietiekami. Tas turklāt ir samazinājies kopš 18. Gada par 0,43% punktiem pārsvarā to saist ar to, ka nav pieejami valsts apmaksātie pakalpojumi. Ir diezgan zemes pakalpojumu, šīs te rindas ir pārāk lielas. Nu, Ani, cik reiz jūs ejat gadā pie ārsta? Nu, aptuveni tā arī iznāks. Jā? Nu labi, bet mēs esam, nu tur ir interesanti. Es vienkārši, man ir grūti to pateikt, jo tad mums ir jāsalīdzina, bet ar kaut ko mums jāsalīdzina. Tas kas manuprāt, varētu, kas noteikti samazināja, kas 100% samazināja, tā bija pieejamība tajā Covid laikā. Nu tas ir 100%. Nu tur ir drusku jāskaita klāt, ir tās attālinātās konsultācijas, bet vai tas ir pietiekami? Nu, trešdaļa vispār nav gājusi pie ārsta, šogad vispār nav apmeklējusi ārsta, trešdaļa no Latvijas iedzīvotājiem. Par ko mums tas liecina? Jā, nu šis ir jautājums, ko man vienkārši negribētos tāpat vien atbildēt, jo tur jāanalizē noteikti pa vecumu grupām. Jo vēl vienreiz, nu jums jau, ja jums nav nepieciešamība, jums tā īsti varbūt ir tikai vienreiz varētu, nu, bet arī nu, tā, nu, es pat nezinu. Bet es atklāt sakot, man šitie cipari nepārāk patīk. Tāpēc, ka es jums pateikšu pilnīgi skaidri, ko es saku, piemēram, mēs daudz pat daudz taisam ehokardiografijas, mēs daudz pat daudz taisam dažādas attēlu diagnostikas, kurām nav nekāda nozīme, kuras mēs izmetam, kur vispār neviens nav paskatījies. Tā ir totāla naudas izķērdēšana, tā ir medicīnas resursu izšķērdēšana, tā tālāk. Tādēļ mums ir, kāpēc tā reforma ir, ne jau tādēļ, ka mums ir slikti ģimenes ārsti, vēl kaut kas, bet mums ir jāsaprot, vai mēs tiešām, man vēl vienreiz, mums naudas ir nepietiekami. Tas ir skaidrs, ka ir. Bet mums ir arī tā, kas zināmā mērā ir, mums ir mazliet racionālāk varbūt jāizmanto, jo droši vien, tas, ka mums arī nepietiekami tā pieejamība pie speciālistiem, tas arī ir skaidrs, bet es tikai baidos, vai tā dažreiz nenotiek tādēļ, ka mums tie speciālisti tiek varbūt, kā saka, mazliet pārslogot ar to, ar ko viņi varētu nebūt pārslogoti.